Pievienošanās Eiropas Savienībai Latvijai sākās ar kuriozu. Briselē tika pacelts nepareizās proporcijās darināts Latvijas karogs. Bet svinības tas nelaupīja. Šis notikums lielā daļā Latvijas iemiesoja cerības par brīvību un labklājību. Ja tolaik 2004. Gadā nebūtu iestājušies, šodien būtu pavisam citā situācijā, norāda Rīgas Stradiņu Universitātes Eiropas studiju fakultātes lektore. Es domāju, ka Eiropas Savienība mums pilnīgi noteikti ir devusi gan ekonomisko attīstību, gan arī drošību. Un iztāloties situāciju, mēs varam pavisam vienkārši. Es domāju, ka mēs būtu gan ekonomiski diezgan sliktā situācijā, gan arī drošības ziņā varam paskatīties, kas mums notiek kaimiņos. Un varam tikai pateikties par to, ka mēs šoreiz esam vēstures pareizajā pusē. Vilkt paralēles ar Eiropas Savienības kandidātu valsti Ukrainu gan nevar, jo Baltijas un Ukrainas izejas punkti 90. Gados bija atšķirīgi, bet drošības ziņā mēs noteikti būtu apdraudētāki. Te gan pētniece min arī dalību NATO. Tāpat pievienošanās mudinājusi veikt ambiciozākas reformas, piemēram, ekonomikā un izglītībā. Turklāt jaunākie Eurobarometra dati liecina, ka Latvijā 54% uzticas Eiropas Savienības institūcijām, kas ir virs vidējā Eiropas Savienības līmeņa, bet nacionālajām parlamentam tikai 27%. Līdzās Latvijai pirms 20 gadiem blokā iestājās vēl 9 valstis, toskait vairākas postpadomju valstis. Lielākā paplašināšanās, ko Eiropas Savienība pieredzējusi, daudzi to sauca pat par Eiropas apvienošanos. Ļoti būtiski paplašinājās tirgus, gan noieta tirgus precēm un pakalpojumiem, gan telpa, kurā cilvēkiem pārvietoties, strādāt un mācīties. Bet, protams, līdz ar paplašināšanos nāca arī šie daudzie izaicinājumi par to, kā tad nodrošināt lēmumu pieņemšanu daudzām valstīm, tā lai lietas iet uz priekšu un mēs nestagnētu, kā sabalansēt šo attīstību starp relatīvi attīstītākajām rietumu valstīm tobrīd un Austrumu un Centrālu Eiropu, kas ekonomiski bija krietni mazāk attīstīta. Brīvā kustība bija viens no galvenajiem emigrāciju ietekmējošiem faktoriem, kuru daudzi min kā lielāko zaudējumu. Taču, ja paraugās uz datiem, pēc 2004. Gada emigrācija pat nedaudz saruka. Visvairāk izceļošanu ietekmēja tieši ekonomiskā krīze, bet kopš 2010. Gada situācija ir uzlabojusies. Mēs redzam arī, ka 20 gados lietas ir gājuši ļoti daudz priekšu. Mēs paši jau ekonomiski patiesībā tūlīt jau vairs neskaitīsimies mazāk attīstīt Eiropas Savienības valstis. Mēs tūlīt būsim tajā grupā, kas jau skaitās pārējais valstis, kuru iekšzemes koprodukts uz vienu cilvēku ir jau virs 75% no Eiropas Savienības vidējā. Tas nozīmē, ka mēs patiesībā esam piedzinuši un tuvojamies tam Eiropas Savienības vidējam dzīves līmenim. Bloks raugās paplašināties arī turpmāk. Gada nogalē Brisele lēma sākt iestāšanās sarunas ar Ukrainu un Moldovu, pirms mēneša arī Bosniju un Hercegovinu. Šis process parasti aizņem gadus, īpaši Ukrainas gadījumā iestāja nav gaidāmā ātrāk par kara beigām, taču pētniece atzīmē, ka jebkurai valstī, kur ir gatava respektēt bloka principus attiecībā uz demokrātiju, tiesiskumu un korupcijas apkarošanu, ir tiesības būt šo valstu saimē.